Šodien es padalīšos ar nelielu vārdu, jo šodien es gribu parunāt par veselību. Tāpēc, ka veselība mums ir ļoti svarīga. Kad mēs esam veseli, tad mēs veseliski jūtamies ļoti labi. Piekrītat tam, ko ir tā? Es domāju, ka tā ir. Katrs vesels cilvēks veseliski jūtas ļoti labi. Tad tev ir prieks, tev ir svētības no iekšpuses, tādas, un tu jūties ļoti labi. Tāpēc, ka veselība pirmkārt ietekmē dvēseles stāvokli. Ir tā, Iga? Un līdz ar to veselībai ir jāpievērš īpaša uzmanība. Ko mēs varam, kad mēs esam veseli? Ko mēs varam izdarīt, kad mēs esam veseli? Kad mēs esam veseli, pirmkārt, mēs varam veikt spēcīgas lūkšanas, koncentrēties un ieiet 4. Dimensijā. Mēs varam koncentrēties uz tiem attēliem, kurus mēs iztēlē redzam, mēs uz viņiem varam koncentrēties, un šīs lūkšanas ir spēcīgas, un mēs tādā mērā varam saņemt pareizas atbildes. Mēs varam saņemt precīzas atbildes. Mēs varam saņemt precīzas atbildes no Dieva. Bet, ja cilvēks ir noguris, nevesels noguris, nu, viņš nespēja koncentrēties un nespēja iztēlē noturēt šo attēlu. Nespēja šos attēlus, par kuriem tu lūdzi, nespēja iztēlēt tos noturēt un nespēja koncentrēties uz to. Un lūkšanas kļūst vājas, maz atbildētas. Tāpēc noslēpums ir tajā, ka, lai lūkšanas būtu spēcīgas, ir jābūt veselam cilvēkam, veselam. Tad viņa lūkšanas ir spēcīgas, stipras, vajadzīgs fizisks spēks, lai veiktu lūkšanas un saņemtu atbildes lūkšanām. Es sapratu. Tāpēc mūsu veselība ir visa pamats. Veselība ir visa pamats. Un kad cilvēks ir vesels, viņam rodas daudz dažādas idejas. Nav tā, kad ir tā, kad cilvēks ir vesels, tad viņam visādas idejas galvā nāk. Visādi plāni, idejas galvā. Jo tad viņš domā par labām lietām, viņam ir prieks dvēselē, viņš spēj domāt, spēj risināt visādas lietas. Bet kad cilvēks ir slims, kad viņš nevesels, viņš domā par savām problēmām, par sāpēm. Un viņam nav nekādas idejas galvā, viņš nespēj domāt ne par ko citu. Ir tā, kā es domāju. Tāpēc, ka cilvēks ir vecs, viņam rodas ļoti daudz dažādu ideju un plānu. Un tu esi tāds iededzies, saproti. Un tev ir pat interesanti dzīvot. Kad cilvēks ir vesels, viņam rodas dzīves interesi. Un kad cilvēks ir slims, viņam ir viena doma. Doma, kā kļūt veselam, kā izārstēties, kā izdzīvot, kā pārciest to slimību. Viņš neko nespēj. Tāpēc ļoti svarīgi cilvēkam būt veselam. Jo, kad cilvēks ir vesels, viņam ir pavisam cita dzīve. Un viņš spēja izdarīt daudz, vesels cilvēks spēja izdarīt daudz dažādas lietas, daudzas lietas. Tajā sfērā. Viņš daudz dažādas lietas spēja izdarīt. Un viņam rodas daudz dažādu hobiju. Viņam kā veselam cilvēkam rodas daudz hobiju, kuri pat iepriekš viņam nebija. Cits sāk adīt, piemēram, cits sāk ar riteni braukt, cits ar mocīti sāk braukt, vesels cilvēks. Viņš grib visu ko darīt, viņam ir idejas, viņam ir plāni, viņam ir veselība, viņam ir prieks, viņš ir laimīgs. Cits grib mežu staigāt, sēnes lasīt, ceļot, kalnos kāpt. Tā kā veselam cilvēkam ir daudz hobiju, un tas viss nāk no dvēseles. Un cilvēks bauda dzīvi. Cilvēks bauda dzīvi. Tāpēc ir ļoti svarīgi būt veselam. Šodien mēs runājam par veselību, un es gribu pateikt, ka ir ļoti svarīgi būt veselam.
Un es teikšu, par veselību ir jārūpējas. Lai tu būtu vesels, par to jārūpējas. Nedrīkst nepareiz attiekties pret savu ķermeni, pret savu veselību. Un kas mums ir svarīgi sakarā ar veselību? Kas man, piemēram, ir svarīgi sakarā ar veselību? Es, piemēram, kad esmu vesels, ja, kad esmu vesels, kad es jūtos labi, kad es esmu vesels, ka man nav nekādas vainas, es varu kalpot Dievam. Un pat gribu kalpot Dievam. Zinu, ka vesels cilvēks, viņš grib kalpot Dievam, viņš var kalpot. Viņam ir liela vēlēšanās to darīt. Izdarīt kaut ko lielu priekš Dievam. Tad, kad tu esi vesels, tu gribi izdarīt kaut ko lielu priekš Dievu. Bet tad, kad tu esi slims, tu esi norūpējis par slimību, par to problēmu, un tev grūti kaut ko paveikt. Ja tu visu laiku tev galvā tā viena tava problēma, tava slimība. Bet, kad tu esi vesels, tev gribas priekš Dievu kaut ko lielu paveikt. Un arī, kad mēs esam veseli, mēs esam laimīgi, es saprotu. Un tagad katrs, kas klausās, pierakstiet. Pierakstiet, kas ir vajadzīgs, lai cilvēks būtu vesels. Tagad būs tas galvenais, ko es gribu pateikt, kas ir vajadzīgs, lai cilvēks būtu vesels. Dažas lietas, bez kurām veselība nebūs. Un to saka apustulis Pāvils. Viņš saka tādus vārdus. Nedodiet vietu vēlnam. Efeziešiem 4:27 rakstīts. Apostols Pāvils saka, nedodiet vietu vēlnam. Kad cilvēks nepareiz attiecas pēc savu ķermeni, tad tā mēdz būt, ka viņš dod vietu vēlnam. Sātana dod vietu. Jo tad cilvēks savu ķermeni padara par vāju vietu un ļaunie gari atnāk un iekļūst cilvēku ķermenī. Viņš atver durvis ļauniem gariem. Kad cilvēks nevīžīgi izturas pēc savu ķermeni, pēc savu miesu, viņš atver durvis ļauniem gariem. Ienāk slimības, ienāk nelaimes, tāpēc jau Pāvils teica, nedodiet vietu vēlnam. Ļaunie gari iet cilvēku ķermenī un rodas dažādas vainas. Tāpēc mums, es saprotu, veselība ir jātur kā tāda stipra puse savā dzīvē. Ļoti īstenībā cilvēkam, es tādu saprotu, ir jārūpējas par sevi, par savu ķermeni, par savu veselību. Jārūpējas. Lai tu daudz ko varētu šajā dzīvē paveikt, lai tu daudz ko priekš Dievu varētu paveikt, lai tev būtu spēcīgs lūkšanas, lai tu varētu kalpot Dievam, lai tu varētu lūgt ritīvi. Lai tu varētu daudz ko izdarīt, lai tu daudz idejas varētu realizēt. Visur vajag veselības, saprot veselības. Bez veselības nevar cilvēks. Tāpēc mums ir ļoti pret savu ķermeni jāizturās ļoti gudri pret savu ķermeni. Un es pastāstīšu, kas izraisa šīs slimības, kas izraisa cilvēkam problēmas un kā var šo ķermeni saglabāt veselu. Šodien to padarīšu un pateikšu. Jo mūsu ienaidnieks numur viens ir kronisks stress. Ziniet, ka cilvēkam ienaidnieks numur viens ir kronisks stress. Nu, tev tāds stress rodas, kaut kāds stress par kaut kādu situāciju. Nu, mazums, kas gadās. Ja tas tev ir īslaicīgi pārējoši, nu nekas pārgājis. Bet ja tas ir kronisks stress, ja tev nepārtraukt ir stress, tas jau ir bīstami. Man par to negribas teikt, bet pat tie nopietni slimības ar kronisks stress novest. Tāpēc vajag pieņemt lēmumu, kad rodas šāds stress, tikt no tā stresa vaļā, jāceņšas tikt vaļā, jāpieņem lēmumus, nepieļaut, pretoties viņam un piepildīt savu sirdi ar mieru dvēselē. Nāk stress virsu dusmas, kaut kāds ātris sirdī, kaut kāds tāds cīnīties ar to un saglabāt mieru, aiziet kaut kur pastaigāties par mēžu vai kur nomierināties, aiziet
no visiem nost, kaut kur vienam pašam pabūt. Nu, vienkārši tikt vaļā no to stresa. Jo stress, tas ir slikti. Tas atspoguļojas uz fizisko stāvokli cilvēka. Stress ietekmē jūsu fizisko stāvokli. Piemēram, cilvēks pārcieš stresu un viņam acu un mirklī var rasties kuņa čūla, ziniet? Ka kuņa slimības bieži vien rodas no stresa. Un sieviete var saslimt, nu, apakšdaļā tur, nu, pa sieviešu līniju. Tāpēc, ka ir stress, no stresa. Vēl pārdzīvojumiem, no kaut kāda stresa saslimt, un ritīgi saslimt. Jo daudz cilvēku to nezina, bet es sapratu, ka stress ir dēmoniskas mokas. Aiz stresa stāv ļaunie gari. Tāpēc jau Pāvils teica, nedodiet vietu vēlnam. Aiz katra stresa, aiz visiem tiem pārdzīvojumiem, aiz dusmām stāv ļaunie gari. To jau tikai Sātans grib. Viņš jau grib, lai cilvēkiem būtu stress, lai viņi būtu nelaimīgi, lai viņi iet slimības. Izraisīt cilvēkos slimības. Stresojot, mēs atveram durvis ļauniem gariem, un tie savukārt padara mūsu ķermeni slimu. Nu, zināt kādreiz to? Tāpēc, lai tā nebūtu, mums jāapzinās, ka stress ir atvērtas durvis dažādu slimību gariem. Un tāpat varat pierakstīt, ka miers, prieks, mīlestība, ir atvērtas durvis svētajam garam un stiprai veselībai. Un tad, kad cilvēkam ir miers, prieks, mīlestība, un tad atveras durvis svētajam garam, atveras durvis visam labajam, atveras durvis stiprai veselībai. Tāpēc mums vajag sev piepildīt ar mieru, ar prieku, ar mīlestību, un lai stresa aiziet prom, lai visas dusmas, visas vienkārši pazūd no mums. Es tā teikšu, daudzas slimības ir stresa sekas. Un ļaunie gari to zina, kā cilvēki novest pie saslimšanas. Bet ja tu nezini to noslēpumu, un tu būsi stresā, tad tu caur to piepildīsies ar slimību gariem. Tāpēc mums tas jāzina. Tāpēc es šodien to stāstu, lai mēs to stresu tiekam vaļā. Un to stresu var izdzīt ārā. Mēs to darīsim, dzīsim ārā stresu. Kam būs, sakiet, mēs izdzīsim ārā. Jaunos gars izdzīsim ārā, slimības izdzīsim ārā. Es tā teikšu, slimību gars izdzīsim un aizdzīsim prom. Un stresu mēs pirmām kārtām aizdzīsim prom. Vai tikai teikt, pateikt, atzīties un vienkārši cīnīties ar to. Un piepildīt sev ar mieru, prieku, mīlestību. Un būs vesels. Vesela dvēsele, vesels ķermenis un būs spēks. Tavā dzīvē būs svētais gars piepildīts, tevs ķermenis būs piepildīts ar svēto garu, jo mūsu mies ir svētā gara mājoklis. Mājoklis svētā. Mums jārūpēs par savu ķermeni. Tas ir ķermenis svētajam garam. Svētais gars jau negrib dzīvot slimību, saslimušā ķermenī. Viņš grib veselā ķermenī dzīvot. Viņš jau radīs tev veselā. Protams, dažādi cilvēkiem, dažādas paaudžas sekas varbūt un visādas, bet es saku par to, ko mēs paši pieļaujam savā dzīvē. Mēs tad runājam, ko mēs paši savā dzīvē varam izraisīt sev. Tāpēc pasaki savām blakus sēdošam, kas skatās, kas klausās internetā. Internetā, ja arī viņš viens, tad pasaki sev, es vairs nestresošu. Ja tev kāds ir blakām, un tu skaties, tad pasaki viņam, un ka tu vairs nestresosi. Un ja tu esi viens, tad pasaki sev, es vairs nestresošu. Ziniet, ka cilvēki iekļūst tajā stresa stāvoklī, nu, dusmās, panikā, pārdzīvojumos, bailēs, bet to mums nevajag darīt. Nevajag. Nevajag stresot, nevajag iekļūt šajā stāvoklī. Lai dusmas aiziet prom. Lai panika aiziet prom, pārdzīvojumi aiziet prom. Un es tev pateikšu, kā mums ir jādzīvo īstenībā. Kā mums vajag dzīvot?
Mums jādzīvo pilnībā uzticoties Dievam. Tāpēc mums nevajag reaģēt uz to, ko grib Sātans. Sātans jau grib cilvēku novest stresā. Bet uzticēties Dievam. Reaģēt uz to, ko grib Dievs. Nevis uz to, ko grib Sātans. Sātans jau grib tev dusmas, naidu, paniku radīt. Tas ir Sātans, jāsaprot. Tas ir vēlms, kas to grib. Tad Dievs grib mieru, lēnprātību, pacietību, gara augļu, kas ir. Bībelē ir viss uzrakstīts. Un to grib Dievs. Un tāpēc mums vajag reaģēt to, ko grib Dievs, nevis to, ko grib Sātans. Mums nevajag skatīties to, ko Sātans tev piedāvā. Tas nav mums jāredz. Mums jāredz tas, ko mums Dievs piedāvā. Mums vajag uzticēties Dievam. Vai uzticēties Dievam, un viņš paveiks tavā dzīvē labas lietas. Tāpēc pret stresu ir Dieva vārds. Ir Dieva vārds. Un ir tava ticība. Un tava uzticība Dievam. Ka viņš slikto pagriezīs pa labu. Ziniet, vienmēr jādomā tā. Ja tev arī kaut kas slikts ir dzīve notiek. Kaut kāds problēmas, uzbrukumi. Kaut kāds sāpes, pārdzīvojumi. Kaut kāds mocības gadās. Tu saproti, ka tev tas ir. Tad tev ir jāapzinās un jāsaprot, ka Dievs vienmēr slikto pagriezīs pa labu. Apgriezīs to slikto otrādi. Ja viņš Dievs ir ar tevi, ja tu esi pieņemts savā sirdī Jēzus par savu kungu glābēju, nožēlojis grēku, tevi ir iemājies svētais gars, tad Dievs vienmēr visu slikto cenīsies pagriezt pa labu. Un lai mēs būtu veseli, mums arī, kā es jau teicu, jārūpēs par savu veseli, par savu ķermeni. Un vēl ko es gribēju pateikt, lai cilvēks dzīvot veselīgi dzīvesveidu, viņam ir arī jāiet uz veselības pārbaudēm. Jo, kā es teicu, miesa ir svētā gara mājoklis, mums jārūpēs par savu mājokli. Jāzina daudz lietas. Jāiet pie ārstiem arī uz pārbaudēm, pārbaudīties. Jo agrās stādījā, ja cilvēkam ir gadījusies kaut kāda veselības problēma, vieglāk izārstēt. Nav tā, ka cilvēkam pašā sākumā, ja viņš atklājas slimību, viņš vieglāk viņam to ir izārstēt. Piemēram, ja cilvēkam ir audzējs, pirmā stadijā viņam vieglāk izārstēt, nekā jau ceturtā viņam būs. Kā tu domā? Jebkur slimība? Sākuma stadijā ir vieglāk izārstēt. Tāpēc es domāju, nav par slikti iet pārbaudīties. Gadā reizi. Pie zobārsta arī var aiziet pārbaudīties gadā reizi. Jo, ja būs maz caurumiņš zobā, tev jau būs vieglāk viņus salabot. Nekā, ka tev jau būs tur pus zobs jau sabojājies, un tur būs jāliek liela bloma, un tur palic tikai maziņš daļiņi no to zobu, ko tur pilabot. Tāpēc jau jāiet arī zobs pārbaudīt trīs gadā. Es tā domāju, es tā iesaku. Ko es vēl pateikšu, lai būtu laba veselība? Lai būtu laba veselība, es zinu, ka ir daudz ēdz ar ūdens. Daudz ēdz ar ūdens. Ūdens ir tas, kas ir cilvēkam nepieciešams, jo cilvēks sastāv no ūdeni. Cilvēkam ir jādzer daudz ūdens, jāguļ. Naktī kārtīgi jāguļ, jāizguļās. Vismaz 7 stundas. Lai būtu spēks, lai galva strādātu, lai būtu laba veselība. Piedomājies, ka tu neesi izgalējies, tu jau staigā tagad tāds pusdūls. Neko nesaprot. Kad cilvēks izgalējies, viņam arī galva labāk strādā. Smadzenes labāk strādā. Ir atpūtušās smadzenes. Vajag arī lietot veselīgu uzturu. Veselīgu uzturu. Nevajag ēst kūkas daudz. Cilvēki ar lieliem vēderiem nobarojušies ēd daudz kūkas, saldumus daudz ēd. Nevajag daudz saldumus ēst. Maizi nevajag daudz ēst. Es, piemēram, pēdējā laikā ļoti maz sācu ēst maizi. Es ēdu daudz, bet es sapratu, lai būtu normālā stāvoklī, nebūtu ar lieko svaru, nevajag maizi. Daudz ēst. Vispār, labāk vispār maizi neēst. Jo man klasbiedri
Viņi bija tādi apaļīgi, ja, man klasbiedri, kad es mācījos pamatskolā. Un es viņus daudz gādus nebija saticis, ja. Un es aizgāju veikalā, viņi strādāja par veikalnieci. Es viņai prasīju, kā tu Vēri, viņiem vārds ir Vēra, Vēra. Nu Vēra, kā par krieviska Vēra, par latviska Vēra. Nu, un es viņai prasīju tā Vērai, Vērai. Es prasīju, nu, kā tu tādu palikusi tādu slaidu, viņi man neko neatbildīja. Un es viņiem prasīju, kā tā mājas garšo, tur sāka runāt, un tā viņa. Es saku, tu nezinu, kā tā mājas garšo, kā tā. Viņa saka, es jau Andri mājas jau neēdu, nezinu, cik gadus jau viņa saka. Tāpēc viņa arī ir tagad normāli izskatās, vairs nav resta. Veselīgi pārtiklietu. Es domāju, ka viņa veselīgi pārtiklietu. Ja viņa man tā pateica, ka viņa mājas jau nav ēdus, nezinu, cik gadus. Jo mājas īstenībā miltu produktu uzdaro cilvēku. Zināja to? Tā kā mums vajag veselīgs uzturs, mazāk kūciņas ēst, kūciņas. Nu, kas reizē jau ir kārdinājums, tas jau nav tā, ka nevar apēst nevienu kūciņu, bet nu, kādreiz mēs sagrēkājam, apēdam kūciņas, bet nu, labi, bet nu, jāsako līdz, lai ķermenis būtu vesels, jāsako līdz savu veselību. Par veselīgu uzturu mēs kādu citreiz parunāsim, es tur to varbūt vairāk izstudēšu un padalīšos ar jums, lai mēs kaut ko vairāk saprastu un zinātu, jo tas ir īstenībā svarīgi. Arī sportot, es iesaku sportot cilvēkiem, sportot. Atrast sev interesantu sporta veidu. Katrs ir atrast kaut kādu patīkamu sporta veidu, jo nepatīk neviens sporta veids, tad daudz staigāt, es iesaku. Tad daudz vajag staigāt. Es domāju, ka cilvēkam vajag daudz staigāt. Un tas viņam arī radīs labāku veselību. Ziniet, ka cilvēks pirmkārt arī labi izskatīsies. Labi izskatīsies. Ziniet, par labu izskati jāmaksā cena. Lai sieviete labi izskatītos, lai nebūtu resna, viņa jāmaksā cena. Kā tu domā? Viņas iet uz sporta zāli, viņas vingro, es domāju, viņas lieto veselīgu uzturu. Tā kā mums jārūpējas par savu veselību, jārūpējas par to, lai mēs labi izskatītos, un tad mums būs spēks, fizisks spēks, mēs varētu paveikt daudz lietas. Es saprotu, ka to vēlas Dievs arī no mums, jo mūsu ķermenis ir svētām gara mājoklis, un mums jārūpējas par šo mājokli. Kā tu domāji, ir jārūpēt? Jā. Tas bija tas, ko es šodien gribēju pateikt. Jā.